Progresīvo pirātu jumniecība sveic Latviju 4. maija 30. gada dienā. 30. Gads kopš notika pāriešana no formālās okupācijas uz neformālo okupāciju. Kas tas ir? Formālā okupācija? Neformālā okupācija? Vai bija vairākas formālās okupācijas? Vairākas neformālās okupācijas? Vai tagad vēl ir neformālā okupācija? Šie ir jautājumi, kurus šodien atbildēšu. Šie ir jautājumi, kuri ir pamatoti, jo šie jēdzieni latviešu valodā un arī latviešu mediju telpā netiek regulāri lietoti. Tātad progresīvā pirātu jumniecība piedāvā tādu ideju, kad notiek atšķiršanas starp formālu un neformālu okupāciju. Neformālā okupācija tad, ka Latvijas valsts formāli ir neatkarīga. Kad oficiāli viņa skaitas patstāvīga un brīva valsts. Bet tik un tā viņa kaut kādā veidā ir okupēta. Un formālā okupācija ir tad, kad Latvijas valsts teritorija atrodas kādas citas valsts teritorijas sastāvā. Tātad pirmā formālā okupācija bija pirmā formālā padomju okupācija, kas sākās 40. Gadā, kad, ultimāta rezultātā Latvijas valsts kā tāda pārstāja pastāvēt tajā formā, kurā viņa pastāvēja līdz tam. Otrā formālā okupācija ir Vācijas okupācija, otrā pasaules kara laikā, un trešā formālā okupācija ir otrā padomju okupācija, kurā beidzās oficiāli 4. maijā. Tas bija tas pagrieziena punkts, tas svarīgais punkts, un pēc tam gan neiestājās brīvība, bet gan pēc tam iestājās neformālā okupācija. Jo lieta bija tāda, ka, protams, 4. maijā, tur pieņemot lēmumu par Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanu, nevarēja vēl tikt galā ar padomju armiju, kura bija izvietota Latvijas teritorijā. Līdzīgi kā pirmajā atmodā un otrajā atmodā nenotika visu uzreiz, bet gan vispirms tika domāts, pirmās atmodas laikā tā visa Latvijas ideja tika domāta un aprakstīta un izveidota, un tikai otrajā atmodā notika arī reālā īstenošana. No tā, ko pirmās atmodas domātāji sākotnēji bija iecerējuši. Padomju armija palikās Latvijas teritorijā. Viņa nekur nepazuda. Sākumā jau vispār 90. Gadā Latvija vēl bija padomju savienības sastāvā. Atradās militāriski skatoties Baltijas kara apgabalā, kas bija, uz rietumiem orientēts kara apgabals, kurš bija strateģiski nozīmīgs potenciālā konfliktā ar NATO. Un laika gaitā, protams, situācija uzlabojās. Tagad atzīmējot 30. Gada dienu, nekādas oficiāli operējošas padomju armijas daļas Latvijā
vairs neatrodas. Tas process jau tika sen iesākts. Kādus gadus pēc 4. māja deklarācijas, kā lai saka, pasludināšanas. Bet, nu, tur ir arī tas joks, ka tā padomju armija vēl ar vien kaut kādās neformālās formās te ir. Jo 90. gados notika, protams, oficiāli padomju armijas izvešana, kad tehniku dzina virsū uz vilcieniem un veda to visu prom un ar lidmašīnām arī lidoja ārā. Un tika savākti atomieroči, tika savākta tehnika, izkrāmētas militārās bāzes. Un kaut kāda daļa padomju armijnieku brauc prom. Bet būtiska daļa vienkārši laikus demobilizējās. Viņi pameta armiju un kļuva pa civilistiem, un tas viņam deva iespēju palikt. Un ar varu neviens viņus ārā nedzina. Un papildus tam ir svarīgi saprast, kāda vispār bija padomju armijas doktrina. Tā bija uz masu cīņām orientēta doktrina, kad sākumā ir kaut kāds dienējošo sastāvs, kurš konfliktos karo kā pirmais vilnis, bet tad vēl ir milzīgs skaits rezervistu. Un viņi tiek mobilizēti militārā konfliktā, un tad viņi veido otro un trešo vilni pēc tam. Un tā ideja ir arī viņiem, ka viņi izvēlas nevis augstas klases speciālistus, bet gan pēc iespējas vairāk speciāli karotājus. Un, kā lai saka, lai to sasniegtu, viņi ir gatavi piekāpties pie militāristu sagatavotības. Tad ir obligātā iesaukšana padomju armijā. Visos padomju laikos tā tas bija, un arī cilvēki, kas toreiz sasniedz pilngadību, pa to zināja. Sievietes netika iesauktas, bet vīrieši tika iesaukti. Un bija jādien kāds laiks. Uz padomju savienības beigām tas laiks jau bišķiņ gāja mazumā. Nebija tik ilgi jādien, kā varbūt padomju formālās okupācijas pirmajās dekādēs. Bet nu tik un tā, bija militārais dienests, un pēc tam, kad šie cilvēki pameta armiju, kad viņi bija savu laiku nodienējuši, viņi tik un tā vēl bija saistīti ar armiju. Viņi bija rezervisti, un viņiem bija šādi tādi treniņi un šādas tādas apmācības. Un viņi tajos pasākumos tur arī bija spiesti piedalīties. Un ja izceltos karš, tad padomju savienība būtu spējīga ar samērā nelielu resursu un laika ieguldījumu šos cilvēkus pārvērst par militāristiem. Tā tas toreiz bija. Un uz Latviju notika masu migrācija. Tas ir fakts, kurš ir no daudziem vēsturniekiem atzīts, ar daudziem vēstures dokumentiem pierādīts. Un šiem migrantiem tika dotas arī dažādas privilēģijas, viņi tika mērķiecīgi vilināti. Jo ideja bija Latviju pārtaisīt par valsti,
kur ir krieviski runājoša sabiedrība. Un, nu, nav tāda latviska noskaņojuma. Un tas tika īstenots mērķiecīgi izvēršot migrāciju. Progresīvo pirātu jumniecības manifestā šis viss fakts tiks arī atspoguļots ar to, ka tur būs atsauces, avoti norādīti uz Jāņa Riekstiņa grāmatu Latvijas kolonizācija. Un šī grāmata ir sarakstīta no vēsturnieka Riekstiņa, un viņa ir izdota no Tieslietu ministrijas. Slabums viņai ir tāds, ka viņa ir, atšķirībā no daudzām citām grāmatām, pavēlti pieejama digitālā formātā. Tāpēc arī viņu izmantot progresīvā pirāta jumniecības manifestam ir ļoti saprātīgi. Ja, piemēram, tāds negatīvs pretstats Jāņa Riekstiņa grāmatai būtu valsts prezidenta Egila Levica rakstītā grāmata Valsts griba, kuru tirgo par aptuveni 45 eiro drukātā formātā, bet digitāli pavelti viņa nav pieejama. Un tas ir ļoti slikti, jo nu, 45 eiro tā ir liela nauda priekš vienas grāmatas. Grāmata ir arī samērā apjomīga, kā vairāk 800 lapuses. Manifests progresīvo pirātu jumniecībai uz doto brīdi ir aptuveni pašlaik tikai pusi tik garš kā tā grāmata, bet tur tajā grāmatā ir arī kaut kādas viņa runas vēl, cik es saprotu, nu, no pagājušajiem gadiem pierakstītas. Tā kā, cik es saprotu, viņš tās 800 lapuses nav pats visas sarakstījis, bet gan tur ir arī, nu, pieraksti no kaut kādām viņa runām, kas viņam pagājušo 10 gadu laikā ir bijis jāveic, vai ko viņš gribēja veikt. Nu jā, un Latvijā katrā ziņā ir vēl ar vien milzīgs cilvēku skaits, kuri ir, nu, ieceļojuši padomu laikā, faktiski nelegāli. Jo viņu ieceļošanas leģitimācija balstījās pilnībā uz Molotova-Ribbentropa paktu. Un šis fakts nu, nav taisnīgs, nav leģitīms, un bija arī liela tēma trešās atmodas laikā. Un fakts arī ir plaši pieminēts progresīvo pirātu jumniecības manifestā. Un tas ir tāds labums, tāds bonus, kas progresīvo pirātu jumniecībai kā politiskam spēkam ir piedāvājumā, un kas citiem politiskiem spēkiem piedāvājumā nav. Ja jūs palasīsiet viņu programmas, viņu pamatrakstus, tad tur šis pakts nu, netiek pieminēts. Es runāju tagad pa lielajām partijām, kuras ir nu, mērāmas partiju reitingu aptaujās. Kaut gan Nacionālajai apvienībai varbūt ir, es neesmu visu viņu pamata programmu lasījis, bet viņiem ir samērā apjomīgs tas pamata ideju raksts, un tur gan arī vēl ir šitā ten Raivija Dzintara grāmata, 4. atmoda,
kura gan arī nav digitāli pieejama. Un arī attiecīgi nav pieejama pa velti. Un arī kas manifestos citu partiju pamatprogrammās un tam līdzīgos raksta darbos trūkst, ir norādes uz avotiem. Jo tas tomēr dod kaut kādu, nu, leģitimāciju tam visam rakstītajam un padara viņu arī stiprāku, izteiksmīgāku. Ar to var pamatot apgalvojumus. Un Jāņa Riekstiņa grāmatā arī ir ļoti daudz atsaucas, ļoti daudz norādīts. Ir praktiski katrā lapā ir norādīti vairāki avoti. Un tas padara šo grāmatu par ļoti labu avotu progresīvo pirātu jumniecības manifestam, jo tad netieši tiek paņemts vēl daudz lielāks avotu skaits. Tā kā tā grāmata, viņa nav kaut kāda tāda daļa literatūras sacerējuma tipa grāmata, bet gan, nu, ar zinātnisko metodiku izstrādāta grāmata. Un mēģinot Latvijā politikā piedāvāt kaut ko jaunu, kaut ko labāku, kaut ko rūpīgāk izstrādātu, ir ļoti skaista un jauka dāvana Latvijai tās simtgadē. Simtgades posms, viņš it kā oficiāli jau kādu laiciņu apakaļ noslēdzās, bet faktiski tikai šogad beidzās Latvijas-Krievijas karš, arī pirms 100 gadiem. Tas bija praktiski Latvijas neatkarības karš, jo padomju puse arī cīnījās latvieši. Un ar šī kara beigšanu Latvijai attiecīgi arī pārstāja pastāvēt milzīgs eksistenciāls drauds, jo karot ar daudz, daudz lielāku valsti kā Krievija, tas ir, nu, izaicinoši. Ar daudziem sabiedrotiem iespējams, bet tie sabiedrotie savārkst vai pārtrauc karot, tad situācija, protams, pasliktinās. Un tad ir arī, protams, oficiālā internacionālā valsts atzīšana, kur tad vēl vēlāk sekoja, kura nebija 20. gadā, bet, nu, vēlāk. Un ar to de jure, man liekas, atzīšanu, tātad, nu, uz internacionālā parketa, tas neatkarības iegūšanas posms tad fināli pilnībā beidzās. Un, nu jā, manifests ir tiešām dāvana Latvijai. Un tā mērķis ir paaugstināt Latvijas politiskā piedāvājuma kvalitāti. Pat ja progresīvo pirātu jumniecībai nepaveiksies un neizdos īstenot mērķus un neizdosies tikt pie politiskās varas, varbūt progresīvo pirātu jumniecības idejas un metodika pavedinās citus jaunus politiskos spēkus, veidot savu politisko piedāvājumu kvalitatīvāk, augstvērtīgāk. Bet nu, to tikai laiks rādīs. Katrā ziņā 4. maijs bija laba diena pirms 30 gadiem, jo Latvija kļuva brīvāka. Ne pilnīgi brīva, bet tomēr solis pareizajā virzienā tika veikts un situācija uzlabojās.